Lai gan lielākās grūtības Salaspilī pašreiz rada kultūras nama enerģētiķis rekonstrukcija, lielā steigā nolēmts abus vēsturiskos kultūras namus likvidēt un izveidot jaunu pašvaldības iestādi Salaspils kultūras nams. Šāds lēmums esot pieņemts tādēļ, ka tā efektīvāk tikšot izmantot finanšu resursi un telpas, savukārt opozīcija uzskata, ka steiga un noslēpumainība liecina par politisku izrēķināšanos, skaidro Devās TV Spektrs. Jau vēsturiski Salaspilī netālu viens no otra atrodas divi kultūras nami. Doma apvienot abas kultūras iestādes tādējādi veidojot vienotu kultūru politiku gaisā virmojot jau vairākus gadus. Pagājušajā gadā kultūras nams Rīgava noteikts kā koordinators novada kultūras dzīve. Kas attiecās, teiksim, uz finanšu lietām, ir ērtāk un vieglāk, ja ir viens budžets, un, jo mēs taisām pasākumus ne tikai katrs savā iestādē, bet arī kaut kur Salaspils novadā. Tomēr domas sēdes darba kārtībā iekļautais jautājums par abu kultūras iestāžu likvidāciju un jauna pašvaldības uzņēmuma Salaspils kultūras nams izveidi, to vadītājām bijis negaidīts pārsteigums, jo 1. Decembrī doma noteikusi iesniegt savus 2018. Gada budžeta projektus. Opozīcijas deputāti uzskata, ka lielā steiga saistīta ar vēlmi atbrīvoties no politiskiem oponentiem. Tas ir jāveic normālā demokrātiskā veidā, pārunājot, nevis sazin kas, ir uzrakstījis sazin ko, un uz domes sēdi vienkārši ir lēmums šī gadījumā par kultūras namu likvidāciju, kas pēc būtības nav iespējams, jo tā reāli ir kultūras namu reorganizācija. Ņemot vairāk to, ka abu kultūras namu direktors bija zaļo zemnieku sarakstā uz pašvaldību vēlēšanām, un ar šo lēmumu viņas faktiski šobrīd kļūst par bezdarbniecēm, vai viņām tiks piedāvāts darbs vai netiks, to es šobrīd nevaru jums pateikt, tas izskatās pēc tīras politiskās izreikināšanas. Domas priekšsētājs, kurš esot šī projekta iesniedzējs, uzskata, ka pieejamo resursu apvienošana ļaušot celt kultūras pasākumu kvalitātes latiņu, kā arī efektīvāk izmantot telpu noslaugojumu visā novadā, bet sastādītie budžeti esot tikai tehniskas dabas jautājums. Uz deputātu jautājumiem, kāpēc tik pēkšņi, atbilde ir viena. Mēs vados pēc tā, ko es esmu teicis priekšvēlēšanu procesā, un ko no mums sagaida vēlētāji, jo iepriekšējā sasaukumā tāda reforma netika realizēta. Neoficiāli gan tiek runāts, ka jaunā amata vieta jau kādam noskatīta, ko gan neapstiprina priekšsēdētājs. Tā kā Salaspils domē vienotībā ir 9 balsis, kultūras iestāžu liktenis ir izlemts. Jaunie pašvaldības iestādē sava darbība jāuzsāk 2018. Gada 1. Janvārī, bet abi esošie kultūras nami tiks likvidēti ar 2018. Gada 31. Janvāri. Sandra Leitāne, Andris Pāns, TV Spektrs.